Sveicināti! Atkal pienācis laiks Kristus līdzībām. Un šajā reizē mēs studijā esam kopā ar mācītāju Uldi Liepiņu. Prieks tikties. Un Normundu Ūdri. Labdien! Mēs ar Normundu abi teoloģijas studenti šajā reizē sarunā ar mūsu cienījamo pastāvīgo raidījumu dalībnieku mācītāju Uldi. Jā, prieks tikties. Es ceru, ka šoreiz mums būs arī interesanta saruna. Lai gan pirmajā brīdī skatoties uz šo te līdzību, ko esam izvēlējušies, šķiet, ka tie ir tikai pāris panti un ko tur daudz var pateikt par šiem pantiem. Bet ļausim Normundam vispirms šo līdzību nolasīt. Šī līdzība šī reizē ir no Lūkas evaņģēlija 13. Nodaļas un tur 18. un 19. Panti. Tad viņš teica, kam Dieva valstība ir līdzīga, ar ko to lai salīdzina? Tā līdzīga sinepa graudiņam, kuru cilvēks ņēma un iesēja savā dārzā, un tas izauga un kļuva par koku, un debesu putni līkstoja tā zaros. Jā, paldies! Ļoti skaists ainojums. Koks, mēs redzam finālā, un ir pēni, un ir putniem labi, un ir noticis kaut kas ļoti nozīmīgs. Jāsaka tā, ka šī līdzība īstenībā ir ierakstīta visos trijos evaņģēlijos atrodam. Marka evaņģēlijā tā ir 4. Nodaļas 31. 32. Pants, Mateja evaņģēlijā 13. Nodaļas 31. 32. Pants arī. Un, kad mēs tā salīdzinām, būtībā šī līdzība ir diezgan līdzīgi pierakstīta visos evaņģēlijos. Minimāls detaļas tikai atšķirs, kurām, es nezinu, vai ir vērts veltīt tādu īpašu uzmanību, bet jāsaka, ka katrā no šiem evaņģēlijiem ap šīm līdzībām ir tas konteksts atšķirīgs nedaudz. Tur ir Marka evaņģēlijs, kurš vairāk orientēts uz tādiem notikumu aprakstiem, šī līdzība parādās vienā noteiktā brīdī. Mateja evaņģēlijā šī līdzība ir tādā līdzība tādā izklāstā, plašākā pa vidu atrodama, un Lūkas evaņģēlijas 13. Nodaļa. Mēs tikko arī runājām par 13. Nodaļas iepriekšējiem pantiem, par šo te neauglīgo vīģes koku, un mēs zinām, ka tur tālāk arī seko citas līdzības. Tātad šis konteksts ir atšķirīgs. Vai jūs varētu kaut kā raksturot, vai šie evaņģēlisti noteiktos savos kontekstos ieliekot šo līdzību, ir katrs kaut kāds savādāk sapratuši un mēģinājuši skatīties un redzēt šo līdzību? Vai var vienu īsu komentāru vēl pirms tā konteksta? Viens ir, ko es gribēju teikt, ka šie panti, šī līdzība tiek lietota kā tāds apstrīdējums Bībeles patiesīgumam un arī Jēzum, ka viņš piemina sinepa sēkliņu, ka tā ir vismazākā, bet tagad jau mūsdienās zināms, ka ir citas vēl mazākas un ka viņš arī kā cilvēks, tad acīm redzot, ir kļūdījies. Bet tas bija tāds, jau 1966. Gadā tāds bija viss tāds lielākā vēršanās, it kā pat argumentēta un pētīta, bet tomēr Bībeles pētnieki nonāk pie tā, ka Jēzus nav kļūdījies, viņš runā par to, kas tur uz vietas ir atrodams. Tā auga kultūra, kāda viņa bija tanī laikā un tanī reģionā. Un otra lieta ir tieši tā, pati sinepe, kad cilvēks uzreiz iedomājās, kas tā mazā sēkliņa un kāda sinepe var būt par koku. Un man bija izdevība paskatīties gan bildes, gan Wikipēdijā, gan grāmatās es paskatījos. Un tad tas sinepju augs, viņš izaug no 15 līdz, no 50 centimetriem līdz metram apmēram. Tātad tas nav salīdzinājums ar Libano ciedru kokiem, ja? Nē, jo mēs, kad tā skatāmies, kaut vai standarta galds, kā tu sēdi, ir 80 centimetri parasti, ja? Tad metrs, viņš varētu būt vēl augstāks, bet tādī pašā laikā tas nekādā veidā neatceļ to, ka viņu var saukt pa koku, jo, piemēram, es padomju armijā dienēju Ziemeļu reģionā, tur bija tundra, un mēs teicām, ka mēs stāgājām pa koku galotnēm. Viņi tik minimāli visi tie koki bija, ka jebkurš metrīgs būtu jau tur liels kuboks. Un tā arī tādī pašā šīnī Bībeles līdzībā. Un par putniem domājot, jā, ka tomēr tur ir daudz sugas, kas vēl mazāks nekā pie mums dzīvo, tas ir iespējams, un ligzdu
Nu, sinepju augā nē, bet saulespuķējus esmu redzējis vasarā un arī dekoratīvajās vīnstīgās. Tā kā tā, arī tā cilvēcīgo pusi, ja es laiku paņēmu, tad tam var tā iziet cauri, kad viņi ir ļoti skaisti, tā kā glēsina tā līdzība un tur daudz ko domāt arī tā cilvēcīgā. Varbūt tās drusiņi īs komentāriņi. Protams, jā, bija laiks, un es pats viņas izbaudījis, kad sevišķi ateistiskā pieeja, kur meklēja visu laiku evaņģēlijos to, kas tiešām tur nav. Un tas ir kur tikai kaut ko. Ļoti vienkārši šī problēma atrisinās, kas tā pa mazāko sēkliņu. Konteksts. Kāds konteksts? Tu pieminēji konteksts šeit tajā līdzībā, bet tur ir evaņģēlija konteksts. Kristus ar šo līdzību uzrunāja tos, kuri viņā klausījās, un Lukas evaņģēlijā izsevišķi uzsvērts, kad viņš šiem klausītājiem saka, ar ko lai debes valstības salīdzina, ar ko lai, kam viņi varētu būt līdzīgi, un viņš tūdaļ lieto to, kas tā laika sabiedrība, un arī pēc tam bija pazīstams ar vienkārši izteicienu, tik sīks, kas viņa apsēkla. Viņš šeit nedod mums, kā saka, lauksaimniecības atklāsumu pa mazāko sēklu. Viņš vienkārši lieto to, kas cilvēkiem ir sīks un maziņš. Un tad pa tā koka augšana un tā tālāk, tur cilvēki bija apkārt, un tas konteksts pilnīgi pieļauja, kad tie krūmi bija, tie cits pa citu varbūt lielāk arī, un tur bija pietiekoši daudz putniņi arī laidās, un tā kā viņš runāja ļoti saprotam un uzskatām, un šīs problēmas tur nav tās, kuras mēģina šāds prāts. Jā, tur kā jau man meklēt, bet nav. Jā, nav tur. Tad un, faktiski Jēzus jau stāstot līdzību, izmantoja tādu sakām vārdu jau, kas kā, jau tajos laikos bija pazīstams, un viņu atkal ietērpa kaut kādā citā nozīmē, un jauns stāsts jau veidojās. Jā, un pieminētais konteksts par tām, jā, tas, protams, tā ir, jo evaņģīlija jau nav cilvēki, tāpēc tā ir dievišķa inspirācija, un evaņģīlija izveido tā, lai katrs lasītājs, Mateja evaņģīlija lasītājs, viņš tiešām tās līdzības tulīt savilkt kopā un domāt par to, kādas tur sakarības. Markas evaņģīlijā jau ir ļoti interesanta sakarība, kā tur ir. Jā, teiksim, tiešām varētu kāds lasītājs, kurš ir sācis nodarboties ar evaņģīlijas salīdzināšanu, uzdot šo jautājumu, kāpēc šajos evaņģīlijos šī līdzība kaut vai ņemot pa piemēru ir ielikt tik atšķirīgā aprakstā, jā? Tāpēc lai domā cilvēku, lai domā. Izvērtēt, kā tad, jo līdzības ir domāts tiem, kas saprot, un arī tiem, kas nesaprot. Tā tad Dievs grib, lai mēs domājam. Protams, un viņš ir saprotams, Dievs saprotams. Vai mēs varam kaut ko izdomāt, kādas varbūt bija šiem evaņģēlistiem katram tāds savs skatījums? Nu, viņiem skatījums, tiem pašiem evaņģēlistiem, Dievs to ir paslēpis mums, bet viņš mums ir atdevis to, ko viņi ir uzrakstījuši. Un Dievs ir mums ko citu atklājis, evaņģēlija lasīti un vērtēti un ļoti interesanti, kā šī līdzība ir saprast pēc tam. Un tad vēl viena niansīte. Evaņģēlijos, jo tu pieminēji, ka visos trīs ir šī līdzība. Mēs atrodam vēl norādes sinep sēkliņu, izskatās, ka Kristus ir gribējis atkārtot un atkārtot un atkārtot to. Un ja viņš kaut ko atkārto, nu tad to nevar nedzirdēt. Un ja es esmu dzirdējis, nu tad tu dusim piedomā līdz, ko viņš tevi gribējis pateikt, un tas gan šeit ir. Nu, jāsaka tā, ka es arī par šo jautājumu tieši domāju, kāpēc es arī viņiem uzdevu, un man šķit, ka ir tur redzams kaut kādas nelielas tādas atšķirības, jā, piemēram, Mateja evaņģēlijā tur šī līdzība atrodas starp līdzībām, kurās ir, nu, tāda pievērsta uzmanība tieši tādam gala notikumiem tiesas laikam, tur ir līdzība par nezālēm, kuru mēs arī nākošajā reizē skatīsim. Un arī šī līdzība pa sējēju, ja, kas varbūt tā laika sabiedrībai sēšana, pļaušana tādā vecās derības kontekstā uzreiz asociējas ar tiesas laiku, ja Dievs nāk ievākt ražu. Un šeit varbūt šī līdzība ir iekšā varbūt, nu, ar tādu domu, ja, ka nu, pagaidiet, nesteidzieties, sēkliņi ir iesēta, tā ir vēl jāaug, tā ir vēl ir jāizpiltās. Ja, tāds varbūt tā kā atgādinājums, ka nu, visam ir jānotiek savā laikā, tas process notiek, varbūt kaut kur tā man šķita. Marka evaņģēlijā savukārt pirms šīs līdzības ir viens cits tāds salīdzinājums, kur Jēzus liek uzsver, ka tas augšanas process patiesībā nu, nepakļaujas vispār cilvēka kontrolē. Ja, un tad
atkal šeit, ja jūs gribat kaut ko varbūt pātrināt vai domājat kaut kā iesaistīties un kaut ko darīt paši, bet viss notiek tā, kā tam ir jānotiek, un atkal šim kokam ir jāaug, vai ne? Un šeit Lūkas evaņģēlijā atkal tas konteksts atkal saistīts ar tādām problēmām, ja, ka varētu likties, ka bija šī līdzība pirms šīs līdzības, kur mēs arī apskatījām iepriekš par neauglīgo vīģes koku, ka, nu, varbūt ir kādas grūtības Dievam, ja, un tā, un atkal varētu rasties kaut kādi jautājumi, un atkal šeit Lūkam ieliek un saka, process notiek, viss aug un izaugs, ticiet man, ja. Labi, bet tas būtu tas konteksts jautājums, bet varbūt tagad mēģinam kaut kā sākt saprast šo līdzību, kas īsti tajā ir gribēts pateikt, kas varētu būt šī mazā sēkliņa, kas tiek sēta, kas varētu būt šis lielais koks, kas izaug, un tur arī putni pieminēt, vai tiem ir ar kādu nozīmi, vai mēs varam kaut kā sākt to skaidrot. Nezinu, varbūt es varētu to pirmo paņemt, jo man tiešām tas ir palīdzējis. Tur, protams, tā līdzība ir Kristus līdzība, un tur ļoti daudz patiesības var sastapt. Un tā, to, ko es tagad darīšu, ja nevajag iedomāties, ka es tagad paņemu un visu salieku pa plauktiem, ka tāda alegorija, nē. Vienkārši to var momentāli redzēt. Pirmkārt, Lūkas evaņģēlijā ir ļoti uzsvērts, ka viņš meklē it kā atbildi, kas ir debes valstība. Un ja šo jautājumu sāk uzstādīt, kas īsti debes valstība, nu kas īsti debes valstība? Tie, kur zina, kas ir evaņģēlijas, kas ir Dieva dēls Kristus, ja tur ir tikai viena atbūda momentāli, viņa pat no sevim nāk, tas ir Kristus. Un ja mēs tagad skatāmies no tāda aspekta, ja, kad tajā mazajā sēkliņā mēģinām saskatīt, kāpēc Kristus tāds ir, tad tūdaļ ir pravietis Jēzēja 53. Nodaļa, mesiāniskais vēstījums, savus zariņš, nekāda izskata, nekā viņam nav, nieks vien ir. Vai ne? Un patiesībā tas nieks visu atrisina, mūsu grēks ņem uz sevi un tā tālāk. Tā kā ir tāds skatījums, ja, ka tā sēkliņa pats Kristus ir. Nu, un tad, kur tas cilvēks uzradās, nu, tā ir cilvēka attieksme pret viņu, kā pret sēku, kurā ir dinamiska spēks iešā, kuru panāk milzīgu rezultātu. Un tad tur ir interesanti, ka viņš savā dāzā to izdarīja. Tā ir personīga atbildība, kuras rezultātā tiešām sāk augt tās, ko Kristus sacīs, grib dimenāt draudze. Un tā draudze var pārvērst pārtapt par tādu dzīvu organismu, kurā putniņi var patvērties un viss pārējie. Tā kā šāds skatījums arī ir. Bet vēlreiz pasvītoju, šis skatījums nav gala vārds un pateic, ka tas to viss nozīmē. Jo Kristus ir to tik ietekmīgi pasacījis, ka mēs tur varam redzēt arī vēl cits patiesības. Tie divi panti, jo tā mazā sēkliņa tāda, tas īstenībā tāds Kristus runā par tādu ļoti grandiozu, tas ir grandiozs notikums, un tu varam paskaidrošu, tas ir tādā ziņā, ka mēs jau esam pieraduši tā, ka kaut ko ieliek zemē, tas aug, saulīt uzspīd, viss ir skaisti, tāpēc kādu laiku tur izaugs. Viena lieta jau, ka ne tikai mēs, bet visi, kas stāv un sēj, visi tic, ka izaugs. Kaut kā pat nav tāds aizkustinošs brīdis ir, es arī stādījis, kartupeļa ceturdaļas, ka tev sēklas kartupeļa ir maz, un no tās atgrieztā kartupeļa izauga. Aug. Jā, vesels cers atkal. Bet kas tad tā augšana ir? Saulīte spīd. Saula tādēļ vēl viena planēta. Notiek divu planētu miedarbība. Un Kristus runā par kaut kādu tik grandiozu lietu, kad notiek šī miedarbība, tur pa vidu ir sēkla, ir viņš pats, ir cilvēks, un tas, ko Uldis teica, ka Kristus pats ir tā sēkla, tas ir tāds, arī tāda ļoti unikāla Dieva sadarbība ar Mariju, ar Jāzepu, viņu attieksmi, viņi pieņem, un pēc tam viņi, tas, par ko viņi varbūt pat šaubījās, baiļojās, un ar ko tas viss beigsies, ja, un tad nāk tas pirmais eņģels, kurš piestājās ganiem un saka, jums ir prieks, šodien pestītājs ir dzimis, ja, un Marija paglabāja tos vārdus savā sirdī, un pēc tam jau pēc krusta notikumiem Kristus vārdi, ka es dzīvoju un jums būs dzīvot, un tas ir izaudzis no tā kaut kur
nesaprotam kaut kādā it kā mazā stūrītī. Mazā mājiņā, jā, zemniekiem. Palestīnā, jā. Un var paziņot, ka es Niecīgi. Dzīvoju, jums būs dzīvot. Jā, tas, bet tas īstenībā ir tik grandiozi, ka pat prātam neaptveram, jā, kā Kristus to ir tā aprakstījis. Jā, varbūt tāds, tādi, nu, ne pamatojumi, bet tie, kuri saskat šeit sēkā Kristu, jā. Kristus vienā vietā sev pa graudu arī, kas krīt zemē un mirst. Tā kā tas, tur arī viņi nu, roda to. Un tad vēl ir tāda lieta. Es domāju, ka katrs, arī tu skatītāji vai klausītāji, ja tu esi kristietis, tu esi piedzīvojis tos brīžus, kad šķiet, ka tādas vērtības kā īsta mīlestība un ticība un cerība, kā pa cerību sevišķi, tā īpatnē izsakās, ka cerība ir muļķi mierinājums. Tātad tās viss tādas niecīgas lietas. Galvenais ir nauda, prestiža, nekustamie īpašumi. Pat tiem var pirkt attiecības. Tur viss tā. Ir tāds viedoklis. Un to savu evaņģēliju un lielo vēstu pa žēlistību. Tā, tā. Nu, tie tādi nieki vien ir. Jā, tiešām tas var notikt. Ja tas sēku nav Kristus. Mm. Tiešām tās var būt. Es varu iet ar savām vēstījumiem, vai ir tāda arī dažas bībelē saskat, ka viņi var visu nākotni pateikt skaidri, kāda viss tas notiks. Viņi tā piesaist uzmanību cilvēkiem, tie tā klausās, oh, ko tik no bībeles nedabū ārā. Un viņi Kristu neredz. Tas tāda niecība vienība. Tas ir pats par sevim Kristus. Mm. Un tāpēc tai sēkliņā, ja Kristu redzot, kļūst saprotams, ka kristietība nav nieks. Kristus ir kaut kas tāds, kurš ir panācis šo rezultātu. Ka pa viņu runā visi. Vēstur viss mūs rietumē Eiropi, vai ne, visi ir kristietības. Pa Kristus. Tas ir aizgājis uz citiem kontinentiem. Tā kā, ja tā sēkliņa ir Kristus, jā, tā ir debesu valstība. Ja tā sēkliņa pirms ir mans vēstījums pa kaut ko, Mana izpratne, vai, tāpēc ir tāds paskaidrojums. Lūdzams, lai šeit ir debes valstība skaidri, tieši evaņģēlijas, nevis tavi viedokļi pa evaņģēliju, tavu skatījumu pa evaņģēliju, ja? Kaut gan tie arī ļoti labi un vērtīgi, bet šeit būtu it kā tā mazā sēklā ir tā dinamika, ka tā strādā, un bez Kristus nekas nestrādā. Jā, paldies, tas ir laba atziņa, jo reizēm mēs varbūt arī savus garīgo darbu darot kaut kur esam samulsuši, ka neiet plašumā, kas par lietu. Jā, nekam nākošo sēklu meklējumu, bet nesanāk. Tad īstenībā tā sēkla varbūt tā īstā, ko mēs gribam iesēt. Un... Viņa sēkla nav Kristus, es atkal kaut kādu selekciju uztaisīsies. Selekciju, jā. Nu ko... Apmēram skaidra tā doma, es domāju, ir, ka šī ir līdzība par Kristu, kā visu sākumu, kurš varbūt ir iesākumā necils, un tiešām, kā Jesaja 53. Nodaļā saka, nekā mēs tur tādu tīkamu un patīkamu pie viņa neredzējām, un varbūt arī tajā laikā, kad Kristus staigāja par šo zemi, viņš iztījās tikai viens cilvēks, un nekāds īpašais arī, ne ar augstzimušu pagātni, un nāk no Nācerets, no kurienes nekas labs nevar nākt, bet viņš nenāk no Jeruzālimas, ja? Kāpēc viņš nav kāds priesteri dzimts pārstāvs vai kaut kā tam līdzīgi. Un tomēr mēs redzam, ka tā sēkla krita zemē, un ko mēs redzam šodien, mēs redzam, ka Kristus vēsts skan pa visu pasauli. Tad vēl ir viens skatījums uz šo līdzību. Sēklā saskat vārdu. Vienkārši Dieva vārdu Bībela, kāda mums viņa ir savā daudzveidībā, jo Bībela patiesībā tas ir Mesija Kristus. Bet nu vārds, kad cilvēki izlieto, Dieva doto spēju uzklausīt, lasīt, izvērtēt. Un tas vārds līdzīgi kā citās līdzībās būtu, ka dažādās augsmēs viņi krīt, jā. Jo tur ir sējējis gāja sēt, it kā Kristus ir tas, kurš sēj. Un tagad ir jautājums, kā, vai tad tas cilvēks ir, kas sēj, vai ne? Mēs jau sākām tur pārāk konkretizēt, bet arī pats šī sēkla varbūt, nu, ir skatījums uz vārdu. Un Bībele ir savādi, jo mēs nevaram izskaidrot, kāpēc viņi ir visi izplatītākā grāmeša. Mēs nevaram izskaidrot, kāpēc viņi ir iztūkot valodās.
tur ir kaut kāda šī te dzīves varkasai sēklā un ir kāda auga. Un vārdam ir tāda lieta, viņš varbūt var citā cirt un caur, bet vārdam ir vajadzīgs saskārties ar zemi. Un tā zemi ir cilvēku prāti, sirdis un tā tālāk. Tā kā redzi, šī patiesība arī, tur viņi tūdaļ gaismojās ārā, vai ne? Nu jā, protams, cilvēkam liekas, šķiet varbūt, ka viņš ir tas, kas runā, viņš ir tas, kas varbūt iespiež Bībeli un pavairo un, un izplata to, un ka viņš ir tas sējais, bet patiesībā jau mēs saprotam, ka sējais ar lielo burtu tajā, tajā nozīmē, ka aiz visa tā ir tomēr Kristus. Amen, tieši tā. Un kā varbūt jums, jums jau jābeidz raidījums to līt ir, uz ko varētu būt uzsvars šajā līdzībā? Kristus to stāstīja tiem, kas klausījās. Ko viņš šeit varbūt gribēja sācināt klausītāju uzmanību? Uz to lielo koku, kas būs beigās, vai uz to ļoti mazo sēkliņu, kas ir viss sākums? Ja viņam likās tas process, kas ir pa vidu, ir nozīmīgs, kā jums šķiet? Kā tev normāli šķiet? Man liekas, ka tas vairāk tādā kopumā ir skatāms, ka tieši tas, tā, tā kā Ulds teica, tā dinamika, kas ir tenī sēklā, tad noteikti tas process un noteikti tā darbība, un tenī procesā tad tur viss sanāk iekšā, un tad, ja tad Kristi tā sēkliņa, un viņš jau ir izaudzis par tādu lielu, kā rakstīts koku, tad nu, es labprāt gribētu būt tas putniņš, kurš var tur patvērties, un es arī varu tagad patvērties, jā, tur tas ir kaut kas tāds ļoti tāds īstenībā pieejams, un tas veids, kā Kristus ir atradis mūsu katru, arī klausītājs un skatītājs, mēs jau to nespējam paskaidrot, jā, kā tā sēkla iekritus mūsos, kurā brīdī viņi sākus auga, kā viņi sākus attīstīties, un tad jau arī tā, es kā cilvēks, es varbūt tās kādreiz domāju vairāk par sevi, bet paldies Dievam, ka ir tāda iespēja, ka no lūdzēja var tapt par devēju kādā brīdī, un ja kādam var palīdzēt kaut kādā drusciņa, tad ir cilvēcīga palīdzība, padot roku vai kaut kā savādāk cilvēkam, kurš ir grūtībās, tad viņam tā ir debes valstība šeit uz zemes. Un tad tas ir atkal tā, varbūt tās, es nezinu, tāda sēklas nodošana vai kaut kāda tāda, nu, iespēja mums būt arī iesaistītiem tenī procesā un būt tenī darbībā, un tas ir tāds... Sēšana tālāk, tā kā. Jā, jā. Ja man to jautājumu jautāt, ja tad man būtu daudz ko teikt, un tādi, kas ietlīt sirdziļumiem, bet šoreiz izvēlos tā kurušo. Nekad nedomājiet, ka tas, kas jums šķiet mazsvarīgs un maz, arī Dievam ir mazsvarīgs un maz. Un nevajag iedomāties, ka tas, kas tev liekas tik svarīgs un tik liels, ka arī Dievam tas ir svarīgs un liels. Un ir pienācis laiks pievērst uzmanību Dieva mērogiem. Paldies, Uldi. Mēs jau tā kā pieskārāmies šajā brīdī tai lietai par to, kā tā līdzība saistās ar to šīs dienas cilvēku un viņu pārdzīvojumu. Un faktiski es domāju, ka mēs varam piekrist tam, ka tas ir stāsts būtībā par katra Kristus sekotāja dzīvi. Precīzi. Ka šī nelielā vēsts vai kaut kas ir bijis pašā sākumā ļoti sīks un nemanāms un varbūt pat tas ir iekritis mums sirdī un pirmajā brīdī atstāts nepamanīts, bet viņš kaut kā tur ir rosījies un kaut kur laikam ejot savās domās, varbūt atkal es man pievērsies tai lietai, kas man ir iekritus sirdī, un šis augšanas process sācis darboties. Paldies, jā. Tas ir arī mans personīgais dzīves piedzīvojums, ja, kad tiešām es varu... atceroties šo pieredzi pagātnes teikt, ka ir šis augšanas process, kas aug un pamazām izaug tevī par kaut ko tik lielu, ka tas vairs nu, nav noslēpjams, un to es pat tā pēnā, ja, un nu jā, šie putņi varbūt, ka tie ir tie, kuri ir, kurus Dievs vēlās, lai mēs, nu, tā kā svētījam, ja, tā kā, ka mēs palīdzam kādiem, ka esam kādam par svētību, tā varbūt varētu domāt, un tas, nu, ir tas šodienas piesaiste, ja, ko es redzu. Nu, un, protams, jau mūsu šī te
globālais skatījums uz to, kā debesu valstība šodien vispār ir izplatusies pasaulē. Jā, un pie visa tā Kristus lieto to sēšanas, augšanas procesu ļoti tādā saprotamā veidā. Es gribēju vēl piebilst, ka tam ir tāds Dieva kā radītāja nodrošinājums un tāds iedrošinājums arī cilvēkiem. Un pirmā mūsu grāmata 8. nodaļa, tur pēdējais 22. pants, ko saka Dievs. Visas zemes dienas vairs nemitēsies sēja un pļauja, augstums un karstums, vasara un ziema, diena un nakts. Jā. Paldies jums par šo sarunu. Man tiešām daudz, kas paliks atmiņā no šīm pārdomām, ko mēs pārunājām, un tiešām līdzība pat maziņa kā sēkliņa, bet mēs lielas lietas no tās esam secinājuši. Nākošajā reizē mēs turpināsim mūsu pārdomas par šīm neparastajām un interesantajām Kristus līdzībām. Jā, īstenībā, kā pētnieki pamanījuši, Kristus ir Bībelē vairāk uzdevis jautājumus nekā atbildējis un vairāk runājis līdzībās nekā tiešā tekstā, tā ka tā mūsu doma sākumā, ja, ko mēs tā pateicām un pasmējāmies, tomēr ir nopietni jāpārdomā. Dievs vēlas, lai mēs domājam. Un turpināsim šo domāšanu arī nākošajā reizē, kad mums būs arī neparasta līdzība par atkal tīrums, tiek sēkla sēta, bet pēkšņi parādās nezāles. Ujo, kas tā pa sēklu? Jā. Ko nu darīt? Tad jāņem lielais sirpis un viss strauji ir jāatgriež tā atpakaļ. Tas tātad būs nākošajā reizē, bet šai reizē es saku paldies sarunbiedriem un mācītājiem Uldim Liepiņam. Uz sadzirdēšanos un sardzēšanos. Un visu labu. Varmunda Mūdrim. Jā. Visu labu uz tikšanos nākošajās reizēs. Dārgie klausītāji un skatītāji, ja jums šis raidījums interesēja un patik, atzīmējiet to attiecīgajā norādītā vietā. Un uzrakstiet lūdzu arī savus jautājumus vai savus ieteikumus turpmākiem raidījumiem, kas jūs interesētu, ko jūs vēlētos vēl dzirdēt, un mēs būsim ļoti, ļoti par to pateicīgi.